Re, viss ēters ir te! Par vilcināšanos ar padomju režīmu slavinošo objektu demontāžu var tikt lēmts par Daugavpils domas atlaišanu. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs pieprasīs Daugavpils mēram nekavējoties, bet nevēlāk kā 20 dienu laikā rakstveidā, līdz ar citu informāciju iesniegt grafiku, kādā tiks demontēti pilsētā esošie objekti. Turpinam Adara Līcīte. Okupācijas slavinošu objektu demontāžas plānus ministrijā iesniegušas visas pašvaldības, izņemot Daugavpils domi. Ja Daugavpils domas priekšsēdētājs un doma nekavējoties nepārtrauks bezdarbību, tad atbilstīgi likumam ministrija vērtēs pašvaldības domas un tās priekšsēdētāja atbildību par likumu un tajā noteikto pienākumu nepildīšanu. Vairākas reizes tu saņem dzelteno kartīti, un ja tu turpini pārkāpt noteikumus, tad vienā brīdī arī sarkanās kartītes izsniegšana var parādīties. Plešs arī uzsvēra, ka pašvaldība neveic nekādas darbības, lai demontētu divus padomju režīmu slāvinošus objektus. Ja bezdarbība turpināsies, ministrija nekavēšoties ar likuma izpildes nodrošināšanu vienā vai citā veidā, uzsvēra ministrs. Daugavpils valstpilsētas domei un priekšsēdētājam ir nekavējoties jāplāno un jāīsteno pasākumi un jāpieņem lēmumi par padomju režīmu slavinošu objektu demontāžu. Saskaņā ar likumu padomju režīmu slavinošie objekti jānojauc līdz 15. novembrim. Lai arī Daugavpils mērs atrunājas ar naudas trūkumu, objektu demontāžu nodrošina par pašvaldību un valsts finansējumu. Kas nozīmē, ka gadījumā, ja pašvaldībai nepietiek līdzekļu demontāžai, tā ir jāierod šis finansējums mainot budžetu. Likums Daugavpilī tiks pildīts. Šobrīd galvenā nianse ir tāda, ka ministrs piedāvā ir kāda veida tiesiska pamata atteikties no ārstu finansēšanas programām priekš Daugavpils reģionālās slimnīcas, atteikties no atbalsta jauniešiem, vasaras nodarbinātības programmas, atteikties no palīdzību senioriem. Tas nozīmē, ka vienkārši jums nav naudas? Tas nozīmē, ka šajā enerģētiskajā krīzes apstākļos katram eiro, katram centam ir īpaša nozīme un veltīt to šobrīd Daugavpils skatījumā būtu nepieciešams vairāk iedzīvotājiem. Plešs uzsver, ka ministrijas pašmērķis nav kāda mēra atstādināšana, bet gan nodrošināt, lai tiktu izpildīts likums. Likumā noteic, ka Saeima var atlaist domi, ja tā atkārtot nepild vai pārkāp likumus, kā arī, ja domas priekšsādātājs nepilda likumos noteiktos pienākumus. Madara Līcīte, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.